Re, viss ēters ir te! Līdz ar energoresursu cenu kāpumu arī malgas cena šogad sasniegusi vēl nebijušas apmērus. Speciālisti lēš, ka šā iemesla dēļ varētu pieaugt mežos nelikumīgi nocirstos sauso koku apjoms. Taču šāda patvaļīga rīcība var beigties ar kriminālu lietu. Turklāt neatļautu cērtot sausos kokus svešā īpašumā, iespējams nodarīt neatsveramu kaitējumu dabas daudzveidībai. Tieši pirms valsts svēkiem Latvijas valsts mežu drošības un kontrolas daļas darbinieki konstatēja, ka īpaši aizsargājumā dabas teritorijā Ziemeļgauja netālu no Valmieras kāds nelikumīgi nozāģējis 7 kaltušas priedes. Visi svaigi galotni zāģēji. Tad mēs varam mēģināt atrast apmēram, kur tas caums varētu būt, bet kā jau es teicu, šajā gadījumā cilvēks diezgan labi apzinājās, ka viņš nedara likumīgi un tie celmi bija nomaskēti. Šis izskatās beidzot pēc īstā, kurš ir maskēts ar vīzām. Jā. Un reku mums ir skaistas baltas skaidiņas un skaistas balts. Šis ir noteikti īstais. Šī nav pirmā reize, kad te ir ieiets ar zāģi. Nu, nekādā gadījumā nevajadzētu tā rīkoties, jo ir jāsaprot, ka nelikumīga koku ciršana svešā īpašumā ir krimināla pārkāpums. Tikmēr pat 4 zādzību gadījumi pēdējā mēneša laikā konstatēti Rīgas mežos. Vienā gadījumā vainīgais pieķerts notikuma vietā. Rīgas mežu mežzinis norāda, ka zādzības atklāt palīdz pārvietojumās meža kameras. Protams, sausos kokus, tos, ko uzreiz var izmantot apkurē, tas ir visvairāk. Viņi pat nenodarbojās tā, ka priekš sevis šo te materiālu neņem, kas būtu vēl kaut kā cilvēciski tīri saprotams un pie šīm te cenām, bet tas jau ir, zināmā mērā, kā tāds biznesa modelis. Ziemeļvidzemes virsmežzinis norāda, ka koku zādzības pārsvarā konstatē paši mežu īpašnieki un par notikušo ziņo valsts meža dienestam. Tas risks, ka pie šādām koksnes cenām un malkascenām, ka tās zādzības varētu palielināties, viņš pastāv. Apskatīt savu mežu un, ja tur kāds ir zāģējis kaut ko bez īpašnieka piekrišanas, tad vajadzētu informēt meža dienestu un tad jau attiecīgi arī valsts policija tiks informēta. Valsts policija informē, ka šogad par patvaļīgu koku ciršanu un bojāšanu valstī ierosināti 166 krimināla procesi. Tai skaitā arī par notikušo koku ciršanu aizsargājumā dabas teritorijā Ziemeļgauja. Vainīgā persona arī notikuma vietā tika konstatēta. Par šādu gadījumu, protams, krimināla likuma 109. Pants otrā daļā paredz pat atbildību brīvības atņemšanu uz laiku pat līdz 3 gadiem. Kādam varbūt šķiet, kas gan tur liels vien daži kaltuši koki, malkai, kura pašlaik ir tik dārga, bet neatļaut izvācot no meža sausos kokus, īpaši no aizsargājumām dabas teritorijām, ļoti liels ļaunums tiek nodarīts dabas daudzveidībai. Šeit, piemēram, tuvējā apkārtnē, mēs šos sausos salkaltušos kokus neredzam, jo viņi ir izvākti ārā. Tas nozīmē, ka ir kukaiņu sugas, sūnu ķērpju sugas, kam dzīves vietas šeit nav. Kā uzsver gan uzņēmumā Latvijas valsts meži, gan Rīgas meži, malku pašu vajadzībām var sagādāt arī legāli, vien nepieciešams iepriekš sazināties. Rīgas mežu pārstāvis vēl atgādina, tā kā tuvojas Ziemassvēki, eglīšu ciršana Rīgai piederošajos mežos nav atļauta. Laura Jansone, Reinis Žagriņš, Vidzemes televīzija.